Esam mola galā vētrā! Sasaistē! Visi! Visi ir slēpš! Visu laiku viļņi! Turpini bļaut! Ko? Tā sauls nājas! Es neesmu filmē! Paika sauls nājas! Esam slēpni līdz pautiem! Tā, laikā te visi ir ciet! Man ir atsīs, visu kārtībā ar brillē. Kā ir vispār? Ļoti labi, tikai saust pirksti un... Jāiet vēl atpakaļ.